Lielākā daļa palīdzības iespēju, kā atbalstīt krīzē nonākušus Latgales pusaudžus, koncentrējas divās pilsētās Rēzeknē un Daugavpilī, kur esam pašlaik. Daugavpilī tas ir ģimeņu atbalsta centrs un arī pusaudžu resursu centrs. Pusaudžu resursu centrs Latvijas mērogā ir viena no zināmākajām vietām, kur saņemt valsts apmaksātu palīdzību. Latgalē viena no retajām. Pusaudze Anna pēc palīdzības vērsās pati saprotot, ka ģimene viņu neatbalsta un nesaprot. Daudz raudu gandrīz katru dienu un bez pamatota iemesla. Problēma ir arī ar kompulsīvu ešanu, kad vēlos noslīcināt ventulību un sliktas sajūtas. Vispār esot sabiedrībā, jūtos ierobežota un baidos no cilvēkiem, ko viņi par mani domās un man ir kauns par sevi. Tāpēc man ir riebums pret sevi. Tikai pēc ilgstoša darba ar speciālistiem Anna ir noticējusi sev. Ar savu pieredzi gatavs dalīties vēl divas jaunietis, kurām tieši šeit izdevies atgūt vēlmi atgriezties sabiedrībā. Nelī atklāja, ka brīdi pirms nokļuva pusaudžu resursu centrā domājusi par pašnāvību. Tādās nelielās sarunās katrā konsultācijā es nonācu pie lielāka miera, racionalitātes, emociju un darbību izpratnes, kā man vajag komunicēt ar cilvēkiem, kā man nepazust sabiedrībā. Es diezgan biju izolējusies no cilvēkiem ļoti bieži, kā man patika sēdēt vienatnē. Es tur skatījos filmus, seriālus, staigāt ar cilvēkiem bija ļoti smagi, mani izvilkt no mājām bija ļoti smagi. Un tā arī bija tas stāvoklis, kļuva hužāks un hužāks. Pusaudžu resursu centrā ir rindas. Lai tiktu pie pakalpojuma Daugavpilī, pašlaik rindā ir 60 jauniešu. Kamēr viņi gaida, tie pusaudži viņi kļūst akūtāki. Jo, ja viņš atnāk, tas pusaudzis uz izvērtējumu, tur, piemēram, ka ir tikai paškaitējums un domas par pašnāvību, tad, kad viņš atnāk uz sadarbību, kamēr viņš tur gaida, iespējams, viņam jau ir bijis mēģinājums. Mūsu pusaudžu resursu centru Daugavpilī apmeklē pusaudži no Jēkabpils, Līvāniem, Krāslavas, Sprēļiem, Ilūkstis, Bebrenis, ja, tad no tā es varu secināt, ka ir ļoti minimāls iespējas, kur tiem pusaudžiem saņemt šo psiholoģisku atbalstu. Un bail teikt, bet pusaudžu resursu centrs ir praktiski, man šķiet, tāda vienīgā iespēja šajā reģionā. Citādāka veida palīdzību jaunieši var saņemt Latgales ģimeņu atbalsta centrā. Tas atrodas Daugavpils baznīcu kalnā vienā no baznīcai piederošām ēkām. Taču centra sniegtā palīdzība ir laicīga. Šurp lielākoties nosūta sociālie dienesti un bāriņtiesas, un centrā vērtē, kā palīdzēt. Ļoti svarīgi ir tas, ka viņi redz, ka neviens nenosoda. Mēs neesam kontrolējoša organizācija, mēs esam tie, kas atbalsta parāda resursu, ko var izmantot. Un tas arī ir ļoti nosvara. Viņi vienkārši saskata kaut kādu dzirkstelīti, pie kā var tā kā pieķerties. Ziedotāja nauda ļautu pakalpojumu klāstā atjaunot jauniešu mentoru programmu un citus pakalpojumus, kas noteiktai jauniešu grupai, kurai šobrīd palīdzība nepienākas, varētu palīdzēt. Ja mēs skatāmies dot pieci kontekstā, tad mēs tiešām skatāmies uz tiem jauniešiem, kuri to nevar saņemt, ja? Kuri nevar saņemt, vai kuri, piemēram, ir kaut ko darījuši un kaut kas ir noticis ar viņu ģimeni, ja? Viņi varbūt ir arī kaut kur nezinu, uz kādu boksa sekciju vai kur viņi ir gājuši, un ja tas ir pa maksu, un to nevar nodrošināt, ja? Tas arī tā saziedotā nauda būtu tas, kas palīdzētu šim jaunietim turēties tuvāk, vairāk piekļināties tajā sociāli labvēlīgajā vidē nekā kļūt par ielu bērnu. Zandozo Balodu Valdis Lācis, Latvijas televīzija.